Esiet sveicināti raidījuma ciklā, es varbūt zaļš skatītāji. Tuvākās pusstundas laikā uzkavēsimies Pārgaujas novadā, netālu no Jāņmuižas, vietā, kur Gauju met līkumu un kur atrodas kazu jeb paeglīšu iezis, vairāk nekā 300 metrus platais smilšakmens atsegums. Šoreiz raidījumā uzzināsim, kas ir Saules leduskapis. Noskaidrosim, kas ir jauno reindžeru kustība. Iepazīsim susurus un susuru pētnieku Valdi Pilātu. Kad sāku ar dažādu veidu zvēru pētniecībām nodarboties, tad galvenokārt interesējuši retumi, tie, kas nu tā neskrien katru dienu pretī. Kā arī dosimies uz Palsmani, lai kopīgiem spēkiem uzlabotu vides stāvokli Latvijā. Ja vasarā ir vēlme doties dabā un atrasties pēc iespējas tālāk no pilsētas drūzmas, bet problēmas sagādā pārtikas uzglabāšana, tad risinājums tam ir pašu veidots leduskapis, kas darbojas ar saules enerģiju. Kā saule var atdzesēt? Atbildi šo jautājumu noskaidrosim rubrikā Darbnīca. Labdien! Šodienas Darbnīcā mēs izgatavosim saules darbinātu leduskapi. Izklausās paradoksāli, jocīgi, bet tā tas būs saule dzesēs. Un šodien mums piedalās starptautiska komanda. Eduardo, Roma, viņi ir no Čīles, viņi dzīvo gan Norvēģijā šobrīd. Zanda un Sanda un Jānis un Vanna. Ļoti svarīga lieta mums ir Vanna, pie kam jo vecāka un ar caurumiem, jo noderīgāka. Tad paceliet, lūdzu, meitenes, attaisiet vaļā. Noņem to vāku arī nost un parādi, kas ir iekšā, ka tur nekā nav. Tātad tas ir trauks, kas būs arī leduskapie tā glabātu. Tur varēs glabāt dārzeņus vai pārtiku, kam nepieciešams drusku vēsāka vide. Un liela smilšu kaudze. Tātad grants, smilts, rupja smilts. Mēs izmantosim fizikas principu, kad ūdens izgarojot pazemina temperatūru. Ir kā jocīgi, bet ūdeni smilti, mitru smilti saule sildīs. Ieliekam to stovērs iekšā, kā viņi stāvēs. Jā, viens būs šeit. You can place another one here. Tātad viņš darbosies tādā veidā, kad šeit mēs visus tukšumus apbērsim ar smilti, ar mitru smilti. Un, lai smilts nebūtu pārāk slapja, ir labi, ka tai vannai ir caurumi. Un tāpēc mums ļoti noder veca vanna, kas citur vairs gandrīz neizmantojam. Tātad saule no sāna sildīs mitro smilti, ūdens iztvaikos, un iztvaikojot, smilts temperatūra pazemināsies. Un tā daļa, kas smilts daļa, kas saskarsies ar toveriem, dzesēs šos te tovers. Cik daudz viņi nodzesēs, to mēs izmērīsim. Mēs ieliksim iekšā datu reģistrātors, kas mēra temperatūru un mitrumu. Atstāsim uz pāris stundām leduskapi darba kārtībā un pēc tam nolasīsim datorā, kas ir noticis ar temperatūru. Tā kā būvēšanai nekas sarežģīts nav. Mums ir Eduardo ar lāpstu. Pārējiem mēs ar rokām varam palīdzēt sabērt smiltis. Nu, tas ir tas, kas jādara. Mēs vienreiz šādu leduskapi jau veidojām un tad pieļāvām kļūdu. Mums bija jauna vanna, kurā mēs likām iekšā tos tovers un negribējās viņu bojāt, taisīt caurumus. Un tajā brīdī līdz galam nebijām sapratuši, kāpēc tie caurumi vajadzīgi. Un mitrinot smilti, mēs salējām tik daudz ūdeni, ka beigās izrādījās, ka tas viss stāvēja ūdenī faktiski. Tā smilts bija, vanna bija piepildīta ar ūdeni, un ja ūdens neiztek ārā, tad nedarbojās šis fizikas princips, tā izgarošana vienkārši nenotiek. Iznāca, mēs uztaisījām dīķi.
leduskaps darbojās ļoti, ļoti vāji. Un pēc tam tikai tā teikt, mēs sapratām, ka tie caurumi ir vajadzīgi. Vai no apakšā, vai sānā, šeit kaut kur lejas daļā, lai liekais ūdens varētu aiztecēt prom. Un tad, lai leduskaps darbotos, viņš ir pa laikam jāuztur. Tā smilts ir jāuztur mitra. Ja viņa izžūs, īsti labi nedarbosies, vai arī, ja būs liekas ūdens iekšā stāvēs, arī tad nedarbosies. Nu, varat ņemt ūdeni, apliet tā visās malās, ņem droši spainīt un apliet riņķī apkārt, tā kā iespējami vienmērīgi. Lai visa smilts paliek mitra. Nu, lūk, varam uzskatīt, ka leduskapim jāsāk darboties. Gaidam sauli. Tā, mums ir divas mērierīces. Viens ir datu reģistrators, kas katras 5 minūtes piereģistrēs temperatūru un mitrumu. Mēs ieliksim viņu traukā iekšā. Pēc tam pieslēgsim pie datora, pēc vairākām stundām un nolasīsim, redzēsim diagramu, kas tur ir mainījies. Un šis ir termometrs, šobrīd rāda 25,2 grādi, tā ir gaisa temperatūra. Mēs viņu iespraudīsim kaut kur tuvu šeit ārmalai. Un varbūt būs interesanti pavērot, cik daudz saule ir sasildījusi šo te mitro smilti. Šobrīd temperatūra zibenīgi kāp jau pa veselu grādu, uzkāp uzreiz jau. Jau 27 grādi, tā kad saule, lai arī nav spilgta, bet drusku silda. Nu un vērosim, cik daudz šādā saulē leduskapis spēs atdzesēt. Tā, nu ir pagājušas vairākas stundas, un mēs izņemam ievietoto datu reģistrātoru. Un tagad slēgsim viņu pie datoru, paskatīsimies, kādas izmaiņas ir bijušas. No 24. līdz 28. augustam Latvijas Dabas muzejā tomātu un veselības augu parāde. Gan tautā pazīstamas un iecienītas, gan neparastas un iepriekš neredzētas tomāšu šķirnes demonstrēs dārzkopības entuziastu klubs Tomāts. Līkatnes dabas taka teritorijā Dabas izglītības centrā Pauguri 10. septembrī notiks sēņu diena. Būs iespēja uzzināt, kuras sēnes droši var likt groziņā un par kurām priecāties tikai ar acīm. Tāpat arī būs iespēja dalīties ar sēņu ēdienu receptēm. Dabas izzināšana, aizsardzība, kā arī dabas un kultūra vēsturisko objektu saudzēšana. Tāds ir galvenais jauno rendžeru kustības mērķis. Jauno rendžeru kustībā darbojas bērnu un jaunieši no daudzām Eiropas valstīm, tajā skaitā no Latvijas. Lai uzzinātu vairāk, mēs viesojāmies starptautiskā jauno rendžeru pieredzes apmaiņas pasākumā. Vasaras vidū jau 15. reizi norisinājās starptautiskā jauno rendžeru pieredzes apmaiņas nedēļa, kas katru gadu notiek citā valstī. Šīs gads bija īpašs, jo pirmo reizi norises vieta bija Latvija. Pasākumu organizēja Dabas aizsardzības pārvalde un Eiroparku federācija, vienu vietu pulcējot 50 bērnus un jauniešus. Dalībnieki pārstāvēja 10 Eiropas valstis un 12 aizsargājumas dabas teritorijas. This international event is a great opportunity for youth and junior ranger from all over Europe. Šis starptautiskais pasākums ir lieliski iespēja jaunajiem rangeriem no visas Eiropas iepazīties un atklāt Eiropas parku dažādību. Tā arī ir šī pasākuma devīze. Šeit bērni iepazīst Gaujas Nacionālo parku, bet tajā pašā laikā prezentē arī Natura 2000 aizsargājumās dabas teritorijas, vietas, no kurām viņi nāk. Tādējādi ir iespēja dalīties ar pieredzi, pastāstīt citiem par pārstāvētās valsts dabu un tās vērtībām.
the nature of their areas where they come from in each country. 7 dienu garumā bērni un jaunieši iepazīna Gaujas Nacionālā parka dabas vērtības. Mēs esam briduši Sudas purvā, mēs esam pētījuši Sudas purvu, un tas bija ļoti liels piedzīvojums daudz valstu dalībniekiem, jo tādā dabiskā, ļoti dabiskā purvā, kādi tie ir pie mums Latvijā, daudz valstu pārstāvi nekad nav bijuši. Tas tiešām bija tāds īpašs gadījums viņiem. Vēl ir Gaujas senielē izstaigāta un apskatīta Velnala. Mēs esam skatījušies nogāžu mežus un studējuši, kādu lapu koki ir šeit, jo daudzās dienvidu valstīs ir pavisam cita augu valsts. Vēl pasākuma dalībnieki veidoja ksilofonu, uz koka dēlīšiem uzrakstot dalībnieku pārstāvēto dabas parku un aizsargājamo teritoriju nosaukumus. Tā kā katram koka dēlītim ir sava skaņa, tāpat arī katram nacionālam parkam vai aizsargājamai teritorijai pasaulē ir savas vērtības un arī sava skaņa. Un šie te visi dalībnieki to savu pienesumu atstās pie mums Līgatnes dabas takās stāvlaukumā, kur ikvienam turistam tas būs redzams, novērtējams, un es domāju, tas dos pozitīvas emocijas ieraudzīt, teiksim, Slovēnijas Nacionālā parka nosaukumu šeit Latvijā. Jaunie reindžeri, bērni un jaunieši, kas brīvprātīgi piedalās Nacionālo parku darbībā, attīstībā un aizsardzībā. Tie ir jaunie pētnieki, kuri seko norisēm dabā, cenšas izprast dzīvnieku pasaules likumus un vēro ikdienišķos dabas brīnumus, kas vairumam no mums paslīd garām nepamanīti. Man patīk rīkoties dabā un man patīk, kad es eju ārā un daru kaut kādas labas lietas dabai. Un tas ir daudz, vai ka daba nodrošina mums dzīvību un elpošanu. Nu, daudzi piesārņo dabu, ir dzējuši bērni, un tas slikti, mums pēc tam jāvāca. Dabas parki ir daļa no valsts, un mēs negribam tos zaudēt, jo tie reprezentē katru valsti. Dabā ir miers un klusums, var sajust patīkamas smaržas un saklausīt dažādas skaņas. Bērniem un jauniešiem pieredze apmaiņas nedēļā bija iespēja ne tikai pilnveidot savas zināšanas, bet arī uzlabot savas spējas sadarboties komandā, pat tad, ja pastāvēja valodas barjera. Galvenās vērtības, ko viņi sakrāja, uzsūc un iegūst šajā te pasākumā, es domāju, tas ir tā kā vairāk šī te sadarbība un sadraudzība, jo to dabas mīlestību viņi mācās vai tā dabas zināšanas viņi apgūst katrs pie sevis savā valstī daudz pamatīgāk nekā šajā kopā būšanā. Šeit ir tā sadraudzība ar citu valstu bērniem kā viens no tādiem ļoti labiem ieguvumiem. Un otrs ir redz šo te dabas daudzveidību, atklāja dabas daudzveidību, kas, kādas ir atšķirības dažādās valstīs. Un tā kā papilšanās šis te redzes loks viņiem. Jauno reindžeru kustības aizsākumu meklējam 2002. Gadā, kad Eiropas dabas un Nacionālo parku, jeb Eiroparku federācija izstrādāja tāda paša nosaukuma programmu, lai veicinātu bērnu un jauniešu izpratni un interesi par dabu un tās aizsardzību. Kopš 2004. Gada kustība pastāv arī Latvijā, Gaujas Nacionālajā parkā, un kopš pērnā gada rudens jauno reindžeru grupa darbojas arī Ķemeru Nacionālajā parkā. We are creating a distance between us and nature, so it's crucial. Mēs veidojam distanci starp sevi un dabu, tāpēc ir svarīgi atjaunot šo saikni un vest cilvēkus atpakaļ pie dabas. Pirmais solis, lai to izdarītu, ir sākt ar jaunāko paaudzi. Jauno reindžeru kustībā ir iesaistījušies tūkstošiem bērnu no visas Eiropas. Šī programma darbojas nevis tāpēc, ka mums ir vajadzīgi vidas inspektori, bet tāpēc, lai bērni, kuri nākotnē kļūs par lauksaimniekiem, ārstiem vai juristiem, domātu par dabu. Mēs šobrīd iesējam mazas sēklas bērnu sirdīs, acīs un ausīs, lai tās nākotnē varētu izaugt, neatkarīgi no tā, par ko jaunie reindžeri kādu dienu kļūs. And we hope this will grow in the future, whatever they will do. Jāpiebilst, ka starptautiskajā jauno reindžeru pieredzes apmaiņas nedēļā varēja piedalīties tie bērni un jaunieši, kas jau ilgāku laiku darbojas kustībā, ir pierādījuši savas zināšanas un iemaņas, kā arī ir sasnieguši vismaz 14 gadu vecumu. Šogad no Latvijas piedalījās 4 aktīvākie jaunie reindžeri. Susuri, bāvarēm un pelēm līdzīgi grauzēja kārtas pārstāvi, kas Latvijā nav sastopami bieži. Līdz ar to dabā tos ieraudzīt ir grūti. Jo vairāk nekā 10 gadus susurus pēta
dabas aizsardzības pārvaldes vecākais eksperts Valdis Pilāts. Ar viņu tikāmies rubrikas personību ietvaros. Latvijas sarkanajā grāmatā iekļautas visas četras pie mums sastopamās susuru sugas – meža, dārza, mazais un lielais susuris. Latvija ir šo grauzēju izplatības tālākais ziemeļa punkts. Viena no vietām, kur mitinās lielie susuri, ir Gaujas Nacionālais parks, netālu no dabas aizsardzības pārvaldes vecākā eksperta Valda Pilāta dzīvesvietas. Kad sāku ar dažādu veidu tādām zvēru pētniecībām nodarboties, tad galvenokārt interesējuši retumi. Tie, kas nu tā neskrien katru dienu pretī. Nu, Latvijā jau tās retās sugas nav jau nemaz tik daudz. Un susuri, jā, nu, ir tāda grupa, kas nebija pētīta, kur tā pētniecība bija vajadzīga. Un tā kā tas ir blakus tepat man mājai, jā, tad tas ir tas galvenais. Valdis Pilāts susurs pēti jau vairāk nekā 10 gadus. Viņš stāsta, ka pats sākotnēji nav zinājis par šīs retās sugas pārstāvi klātbūtni piemājas mežos. Pirmo reizi bija, principā, nelaimes gadījums. Nu, ābeles redzējāt, ka ābola daudz, ābola tiek liekti pagrabā un kaut kādā pavēlākā jau rudenī. Lai ķertu peles ar peļu slazdiņiem, lai nesagrauž ābolus, noķērās arī susurs. Bet nu, viņš, tas bija jaunais dzīvnieks, viņi mēdz tā kā vairāk līst riņķī. Iespējams, pat kādu kilometru no tās vietas, kur viņi piedzimuši. Nu tā, jā. Susurs savvaļā sastapt ir grūti, teju neiespējami. Bet viens no veidiem, kā to spētīt, ir izlikt būrīšu vietās, kur susuri varētu mitināties. Piemēram, lielais susurs apdzīvo vecu slapkoku un jauktos mežus. Nu, tas vienkāršākais veids, kas arī nu, tā var teikt, pasaulē visvairāk tiek pielietots, ir izmantojot būrīšus. Nu, principā parastos putnu būrīšus mēdz būt dažādas modifikācijas. Es jau te stāstīju, Anglijā viņi ieteica taisīt speciāls susurbūrs, kas nozīmē tāds pat putnu būrīts, tikai skreja. Būrīti pieliekot, skreja iznāk pret koku stumbru. Bet tā ir tāda laba metode, lai noskaidrotu, kur tie susuri ir. Un arī, ja tos susurs sāk tajos būrīšos, ko atrod viņus iezīmē, tad var noskaidrot, cik daudz kaut kādā teritorijas vienība, nu, teiksim, tā saucamā dzīvnieku blīvumi, ja, cik daudz viņu tur ir. Valdis Pilāts stāsta, ka pirmos susuru būrīšus pētniecības nolūkos izlika 2004. Un 2005. Gadā Gaujas Nacionālā parka teritorijā, un pēc tam arī citviet Latvijā. Bet tas, ka būrīts ir izlikts, vēl nenozīmē, ka susuru izdosies sastapt. Lielākā daļa būrīšu ir tukši, vai tajos iemitinājusies kāda cita radība? Izvesta zīlītes ligzda. Nu, lūk, reku, viņai tā kā var likties, ka pavisam neērtam putnam, bet ja dikti gribās, tad arī šitāda. Citviet Latvijā Valdis Pilāts kopā ar kolēģiem ir pētījis arī meža susuru dzīvesveidu, izmantojot telemetrijas metodi, kur pie susura piestiprina raidītāju. Tādējādi bija iespējams redzēt, ko susurs naktī meža vidū dara. Valdis stāsta, ka tā nav metode, ar kuras palīdzību var uzzināt visu par susuriem, bet tas sniedz vairāk informācijas nekā regulāra būrīšu pārbaudīšana. Pagājušajā gadā mums bija viens tāds šāds telemetrijas, var teikt, seans, un tam mēs speciāli uzmanību pievērsām noskaidrot, kur viņi guļ ziemas miegu. Likām rudenī, vēlu rudenī, nu, pirms viņi dodās gulēt, tos raidītājus tad uzlikām. Un tā, ka tas, nu jā, nokonstatējam, ka tie susuri, kā teikt, ienirst smiltīs zemē. Nu, tas raidītājs joprojām dod signālu, tad mēs nu, zinām, ka nu, jā, nu, viņš tur ir, bet zemē, bet jā, nu, pārbaudot, nekādas saliņas nebija. Un tiešām, nu, bet nu, to var tā viss ļoti loģiski saprast, kāpēc tas tā ir. Jo tā kā viņš guļ, nu, viņš ir bezpalīdzīgs. Jā, nu, ir ļoti svarīgi, lai tajā gulēšanas brīdī neviens viņam netiktu klāt.
Atgriežoties pie lielajiem susuriem, šie grauzē ziemas miega guļ aptenas 7 mēnešus, no oktobra sākuma līdz pat maijam. Pārējā laikā tie ievāc barību un arī vairojas. Oj, mamma bērniem! Citās valstīs, kur susuru populācija ir lielāka, attiecīgi arī susuru pētnieku skaits ir lielāks, bet Latvijā tā nav ikdienišķa nodarbošanās. Valdis Pilāts susuru pētniecību dēvē par savu hobiju. Latvija tāda, ka cilvēki vairāk cilvēkiem jādomā lielai daļai par izdzīvošanu un nav laika domāt par hobijiem, bet ir bijis iespēja braukt uz tā saucamajām susuru pētnieku konferencēm Eiropā dažādās vietās. Un tā kā mēs bijām Lielbritānijā, tad tur lielākā daļa konferences dalībnieki bija tādi cilvēki tieši, kam ir susuru pētniecība hobijs. Viņiem tur ir simtiem tādu cilvēku kā es. Jā. Tā kā tas viss ir ļoti relatīvi. Jautājot par to, vai susuru pētīšana sagādā prieku, Valdis tikai atbild ar pretjautājumu. Ja tas ir hobijs, kā gan tas varētu nesagādāt prieku? Lai Latvija būtu tīrāka un sakoptāka, ir jāsāk ar savu dzīvesvietu. Par to ir pārliecināts Palsmanas pamatskolas 5. Klases kolektīvs. Viens no darbiem, ko skolēni konkursa ietvaros nolēma izdarīt, bija akmeņu aizsprostu nojaukšana, lai palīdzētu zivīm un citiem ūdens īmītniekiem pārvietoties Palsas upītē. Domājot par to, kā uzlabot vidus stāvokli Latvijā, Palsmanas pamatskolas 5. Klases skolēniem radās ideja sakopt un satīrīt pirms pāris gadiem izveidoto Palsmanas dabas taku, jo bērni kopā ar audzinātāju bija ievērojuši, ka takas apkārtnē ir daudz atkritumu un ka ir lietas, ko viņi varētu pilnveidot. Talku organizējām tā, ka varēja nākt visi, kas grib. Un šodien arī mums piepulcējās Nīderlandes ciemiņi, kas atbraukuši tā kā apskatīt mūsu skolu. Un sākumā dalījām grupās pēc tādām kā lapiņām, zīmītēm, uz kurām bija 3 stihijas – gaiss, ūdens un zeme. Tātad ūdens stihija, jeb ūdens grupa bija tā, kas jauca šo te dambi pāri Palsas upītei, akmeņus lika, nogāzītē stiprināja šos te krastus, lai varētu šo te ūdens plūsmu sekmēt un dažādiem ūdens dzīvniekiem zivīm palīdzēt tikt uz priekšu. Tādā zemes grupā darbojās pie puķu dobas izveidošanas stadijā dažādus augus un tieši pie paša dabas taka sākuma, lai būtu tāds skaists uzreiz, kad nāk cilvēku uz dabas taku un ir tāds skaistums puķu dobīte. Un trešā grupa, tā bija tāda radošā, jeb jauno mākslinieku grupa, kura veidoja zīmējumus tādus kā plakātiņus, lai cilvēki saudzētu dabu, nemēslotu vidē. Un tādā veidā arī tur bija spēles dažādas, ko darīt. Es biju ūdens. Un mēs cilvējām akmeņus, lai straumi tek pārī. Kas tāprāt bija visgrūtākais? Tos akmeņus cilvēt, jo viņi tur izkaloti lielā bedrē un grūti izcelt. Smagi arī viņi ir. Bija daudz stīkuļu samētāt. Mēs gājām uz upju pa priekšu un cilvējām ārā visādas veco laiku riepu, zābuks, stīkuļu pudeles un kaut ko citu. Lai atbrīvotu upi, lai jau kādā dienā kā cilvēks izdomā iet pa upi, lai nesagriežās. Mēs lasījām atkritumus, stīkuļus, zābuks arī. Arī riepas, kad bija samestas. Kāpēc saprāt cilvēki piemēslo dabu? Es nebiju žības.
mums ļoti jauks pelsmenē ir šis te vides eksperts Jānis Pērle, kurš arī mums šo te ideju pateica, ja mēs gribam talkot šeit, tad vajadzētu arī upītai kaut ko labu izdarīt, un viņš bija tas, kurš konsultēja un teica, mēs varētu arī likt tos akmeņus un atbrīvot tā kā šo te dambi. Es biju gaisa. Mēs tur zīmējām un spēlējām dažādas spēles. Mēs zīmējām, lai aizsargātu dabu un visu, lai nededzinātu kūlu un lai arī uzmanīgi mežā ar ugunskuru, lai citādi nodedzinās visu mežu. Es zīmēju atkritumu, nu, miskasti, lai cilvēki nepiesārņotu vidi un lai viņi tā kā visu mestu miskastē, nevis kaut kur pie miskastes vai pavisam kaut kur citur. Lai vairāk cilvēki nāk uz dabu un skatītos, lai mīl dabu, nevis kaut kā citu. Lai vairāk nāk uz dabas takām un elpos vajag gaisu un dzird putniņu čivināšanu. Bērnu zīmētos plakātus plānots izstādīt Palsmanas pamatskolā, lai arī citi skolāni aizdomātos par vides sakopšanu un aizsardzību. Klases audzinātāja Anda Abolkalna ir gandrīt par audzēkņu paveikto. Tāds ieguvums lielākais, manuprāt, ir tas, ka var tādā vasaras dienā sapulcēties kopā un vienkārši izdarīt labu darbu. Nevis sev mājās tikai kārtot māju, ravēt puķu dobu, bet tādam, kur iet visi cilvēki, staigā, skatās un tāda apziņa varbūt, ka mēs varam darīt vidē kaut ko labu. Raidījuma cikla, es varbūt zaļš ietros, vēl dosimies uz Bausku, Mērsragu, Valku, un vēlreiz atgriezīsimies arī Palsmanē, tikai pie citiem konkursu dalībniekiem. Atgādin, ka skolēni, kur realizēs vidē draudzīgāko un vērtīgāko ideju, saņems galveno balvu, apmaksātu braucienu un ekskursiju uz jebkuru dabas izglītības centru, dabas taku vai dabas muzeju Latvijā. Es varu būt zaļš! Palsmanas pamatskolas skolēns iepriekšējā stāstā minēja, ka mums ir dot iespēju elpot svaigu gaisu un sadzirdēt, cik skanīgi čivina putni. Vai ikdienas steigā kaut uz mirkli esat apstājušies un ieklausījušies? Vasara ir īstais laiks, lai novērtētu to, ko dod daba. Ar to arī šoreiz noslēgsim raidījumu Es varu būt zaļš. Visu labu!